Lielākā daļa cilvēku ar invaliditāti spēj strādāt visdažādākajās profesijās un spēj veikt savus darba pienākumus tikpat kvalitatīvi kā citi. Pašreiz ir nodarbināti tikai 38% no darbaspējas vecumā esošajiem cilvēkiem ar invaliditāti. Katru gadu NVA organizē subsidētās nodarbinātības pasākumus. Tajos tiek sekta daļa no algas, dotācija darba vadītājam, darba vietas pielāgošanas izmaksas un citi atbalsta pasākumi. Pieņemot darbā cilvēku ar invaliditāti, tu sniegsi iespēju kādam, kam tas ir ļoti svarīgi, un atbalstīsi iekļaujošāku sabiedrību, pretī saņemot atbildīgus, strādāt gribošus un tikpat profesionālus darbiniekus. Darbiniekiem ar invaliditāti var būt kustību, redzes, dzirdes vai intelektuālās attīstības traucējumi. Cilvēki ar kustību traucējumiem var veiksmīgi strādāt par lietvedi vai grāmatvedi. Ar redzes traucējumiem cilvēks var strādāt par tulku. Par programmētāju var strādāt cilvēks ar dzirdes traucējumiem. Cilvēki ar intelektuālās attīstības traucējumiem var strādāt būvniecībā, mežsaimniecībā vai tirdzniecībā. Ir svarīgi izveidot atbalstošu darba vidi, kurā labi justos gan darbinieks, gan darba devējs. Atceries, ka cilvēks ar invaliditāti ir iespēja uzņēmuma attīstībai.